Balvos tikās pirtskolas audzēkņi un arī absolventi, lai atzīmētu Vislatvijas pirtnieku dienu vislabākajā veidā ejot pirtī. Šobrīd pirtskolas astoņās filiālēs pirtzinības apgūst ap 60 audzēkņiem. Ar šīm zināšanām Rēzēkņi pilnīgāk tiek apzināts arī latviešu senās tradīcijas. Tās mūsu senču tradīcijas, tāpat tās visas pirtīžas, līgavpērieni un mums ir pietiekoši skaistas latviešiem tradīcijas, kur principā citām tautībām vispār tādas nav. Salīdzinājumā ar citu tautu pirts tradīcijām, latvieši atšķiras ar rituālos izmantojamo slotiņu daudzveidību. Izceļot katra auga gan dzietnieciskās, gan arī enerģētiskās īpašības. Katram kokam ir sava nozīme, jebkura auga valstība, ko mēs redzam, ja mēs zinām viņu nozīmi, mēs viņu varam izmantot pirtī konkrēti mērķu sasniegšanai. Jā, no aps ir vairāk tāda attīroša slots, ir ozols ir tā ir visenerģētiski spēcīgākais koks, kas dod atkal to enerģiju, bērs liep tās jau vairāk ir tāds mierīgās. Pirtskola ir vienīgā akreditētā šāda veida mācību iestāde ne tikai Latvijā, bet arī Eiropā, kur iespējams iegūt otrās un trešās kvalifikācijas līmeni. Turklāt pirtnieka amats ir iekļauts arī profesiju klasifikatorā. Tomēr audzēkņi norāda, šīs zināšanas pirmkārt ir vēlējušies iegūt paši sev. Es bieži kurinu pirtiņu. Es mani pierunāju, lai es izēju to pirdzinības kursus, lai kā nopērt cilvēku. Lai es zinātu, kā cilvēku nopērt priekš, kam ir slotiņas, kādas slotiņas kādam cilvēkam. Atgriežas viss, kā lai to saka, dziļās zināšanas, visas dievišķās zināšanas, lai acīm redzot. Agrāk tas bija vienkārši mehānisks process, izkarsējās nopras, bet tagad atgriežas viss tas garīgais process un ar vien dziļāk, dziļāk un dziļāk. Aizējām uz citiem līmeņiem pavisam. Un tas ir bezgalīgais līmenis, ka var no visu atslēgties, var izmainīt apziņas stāvokli, dabūt daudz vieglāk nekā ar visām meditācijām, ar visu. Daudziem ir veidojis aplams viedoklis, ka pirts ir izklaides vieta, tāpēc gandrījums par aizviem pieaugušu cilvēku interesi iegūt pirts zināšanas, jo tas ne tikai saista ar latviešu tradīcijām un ļauj pilnīgāk iepazīt dabu, bet arī sniedz tik nepieciešamo relaksāciju.